Re, viss ēters ir te! Bet kāda ir situācija šobrīd? Esam sazinājušies ar mūsu korespondentu Dāvidu Freidenfeldu, kurš atrodas plūdu skartajā teritorijā. Sveiks, Dāvid! Kāda ir šobrīd situācija Jēkabpilī? Labvakar. Ļoti mainīga. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas arī pirms pāris stundām ziņoja, ka situācija ir ļoti mainīga, jo brīžos, kad straume izveidojās un vižņi aiziet prom, ienāk atkal jauni. Un, ja pasamies šobrīd, tad ir nelielas tādas kā cīņas ar veidzirnavām. Šeit varam redzēt akasvāku, kurš pārplūst diezgan agresīvi. Ir mēģinājums uzlikt virsū smilšu maisu, bet tāpatām, kā var redzēt, ka tas spiediens ir pārāk liels. Tālāk varam redzēt, ir arī ūdens sūkņi. Tāda cīņa. Pa vienu galu ūdens nāk iekšā, pa otru mēģina sūknēt ārā. Un otrā upes krastā situācija esot vēl dramatiskāk uz turienu nakts laikā arī dosimies. Savukārt pie Sakas upes uz tilta mēģina ar ekskavātoru salaust ladu, lai atjaunotu ūdens straumi. Mums ir arī video. Novada pašvaldība ir ziņojusi, ka darbi turpināsies visā nakts garumā un arī mēs paliksim Jēkabpilī visu nakti un nakts laikā ziņosim caur Latvijas televīzijas ziņu dienas sociālajiem tīkliem un, protams, arī sabiedrisko mediju portālā LSM. Atgriežamies studijā. Paldies tev, Dāvid, tāda lūk jaunākā informācija no Jēkabpils. Tātad mans kolēģis Dāvids Freidenfelds un operators Ivo Žepīckis turpinās darbu arī šonakt un jau rīt ziņosim par jaunāko Latvijas televīzijas ziņu izlaidumos.